Sveiki, visi zootēkā. Es esmu Sandrija Sādmins, dzīvnieku aizstāvības projekta zootēka veidotājs. Šoreiz saruna veltīta neseniem dzīvnieku aizsardzības likuma grozījumiem, saistībā lielā mērā saistībā ar mājdzīvniekiem, suņiem, kaķiem, bet tur arī vēl citas tēmas bija starp citu. Un, lai par to parunātos, šoreiz zootēkā viesojas četri cilvēki, kas šajās tēmās ir ar visām četrām iekšā, vai ne? Inese Bāra. Kas tu esi, lūdzu, vari arī sev pieteikt? Sveicināti, Inese Bāra, Labdarības fonds Sofija. Mums ir Zanda Paeglīte Indriksone. Labvakar, esmu Zanda Paeglīte no Animal Hope. Mums ir Gundaga Bidere. Labvakar, Gundaga Bidere, dzīvnieku patvērsme ķepā. Un Laura, kuras uzvārds ir jāizrunā? Sveiki visiem! Esmu Laura Podžuka, Kaķu palīdzības centrs, Remija dzīvnieku glābšanas organizācija un Patversmes un veterinārā klīnika Kaķu sirds. Un sarunas dalībnieki, esat arī jūs visi, kas šo klausās, skatās Facebookā. Droši uzdodiet jautājumus komentāros. Es ceru, ka es pamanīšu un sarunas beigās nolasīšu un cerams, kāds varēs atbildēt. Bet ķeramies klāt pie galvenajām tēmām. Kas tad īsti dzīvnieku aizsardzības likumā, kādi bija tie grozījumi, kas tika nolēmts, apstiprināts un kas netika apstiprināts no priekšlikumiem rosinātajiem? Jā, tad es nekam neatkārtošos to, ko jau minēju ar šiem grozījumiem. Pagājušajā gadā to anotācijā bija diezgan skaisti mērķi, ka būtiski tiks uzlabota labturība, aizsardzība un, protams, kā arī šī dzīvnieku audzēšanas tēma. Bet jau pirmajās sēdēs parādījās, ka likumprojekts ir diezgan nesagatavots un faktiski tas arī visa gada gaitā izvērtās par tādām diezgan daudz un dažādām darba grupām un sanāksmēm, kurās mēs dažādos sastāvos piedalījāmies. Kas tad ir tas galvenais sasniegums? Droši vien mums no dzīvnieku aizsardzības viedokļa ir tas ķēdēm nē, kas bija mana balss iniciatīva. Un ar šo iniciatīvu faktiski tiek ieviests tāds civilizācijai atbilstošs aizliegums turēt pastāvīgi šos suņus pie ķēdēm. Un šis laikam bija tāds viens no svarīgākiem jautājumiem, kādēļ arī mums daudz pārmet, ka mēs it kā kavējam šī jautājuma pieņemšanu ar savām prasībām par audzētājiem, bet, nu, godīgi sakot, lai jau runā kā vēlas, bet, protams, ka šis ķēžu jautājums izdevās arī šo sabiedrisko iniciatīvu ieviest dzīvē. Un tur, protams, arī vēl ir atrunas par to, ka būs ministru kabineta noteikumos noteikts kaut kādas šīs prasības, kādos gadījumos uz īslaicīgu piesiešanu būs atļauts šos suņus turēt piesietus. Un galvenais ir tas, ka šī suņu turēšana piesietiem, viņa neattieksies uz tiem suņiem, kas jau karājās pie ķēdēm. Tā kā tie, diemžēl, paliek savu mūžu tur, kur viņi ir. Un tas bija šis viens no kompromisa jautājumiem, jo, protams, ka tie suņi, kas jau pie tās ķēdes ir savā socializācijā daudz ko zaudējuši, tiem arī nav īsti vairs iespējas atgriezties tādā normālā suņu dzīvē. Tā kā tas ir viena no svarīgākajām uzvarām. Otra lieta, ko izdevās nosargāt, bija tie metieni, kaķeņu metieni gadā. Šobrīd ministru kabineta noteikumos jau ir paredzēts, ka mājas istabas dzīvniekiem tā vairošana ir viens metiens gadā. Un tā kā uz šo likumprojektu tika pārceltas ļoti daudz normas tieši no MK noteikumiem, tad tā metiena tēma arī pārnāca uz likumprojektu, un tur mēģināja tā pilnīgi nejauši ielikt, ka kaķens varēs dzemdēt divreiz gadā, nu, ka tie divi metieni būšot. Un to izdevās nosargāt, ka tomēr tā dzīvnieku pārprodukcija valstī ir diezgan jau izteikta problēma, ka vēl biežāk ražot šos kaķus, nu, plus vēl arī dzīvnieku labturība ir jāievēro, kad tā pārāk biežā ražošana, nu, tā kā uz dzīvnieku veselību var atstāt ietekmi. Tas bija labs sasniegums.
Tad es skatos arī, ka varbūt ne īpaši viņš attieksies uz tiem mājasistabas dzīvniekiem, bet tika palielināts sugu skaits sauvaļas šo sugu dzīvnieki, kurus aizliegts turēt nebrīvē. Manuprāt, tas ir ļoti būtisks jautājums, jo tā visatļautība, ka cilvēks šobrīd mājās var turēt jebko, nezinot šīs sugas īpatnības, nespējot šīs sugas vajadzības nodrošināt šeit Latvijā vai vispār nebrīvē kā tādā. Tā kā tas arī ir ļoti labs punkts. Tad skatos, ka vēl, protams, bija normas, kas attiecās uz pašvaldību funkcijām, tātad pašvaldībām tiek arī papildus paskaidrots, kad šos jānosaka būs vietas un laikus, kur īpašnieks var atrasties ar suni un ar suni bez pavadas. No vienas puses tā ir būtiska norma, no sabiedriskās kārtības viedokļa, no otras puses redzēsim, kāds būs izpildījums, lai nesanāk tā, ka beigās ir vispār visur, kur aizliegts atrasties ar suni, jo, nu, faktiski mēs šobrīd gājām uz tādu sabiedrību, ka sunis publiskajās vietās parādās aizvien biežāk. Gribētos, lai šī norma, kas tika iekļauta, viņa nevis sašaurinātu tās vietas, kur atrasties ar suni kopā, bet ka vēl vairāk paplašinātu, kā tas ir tiešām normālās Eiropas valstīs, kur šie suņi automātiski arī kļūst socializētāki un vieglāk viņiem iekļauties sabiedrībā. Tad vēl bija normas par tas, kas pēc tam jau likumprojektā uz otro lasījumu parādījās par šīm sabiedriskajām organizācijām, un tur sākās tāda liela, liela ņemšanās par to, kurus reģistrēt, kāpēc reģistrēt, un faktiski beigās šī norma bija ielikta jau tik neadekvātā formātā, kad faktiski jebkurā dzīvoklī, kur kaut uz brīdi tiek izmitināts ielas kaķis, ir jāreģistrējas kā patvērsme. Un, protams, pret šādu normu, kad mēs noreaģējām un sākās tas mūsu ilgais ceļš, par cīņu par šo kontroli dzīvnieku turēšanas vietām. Tad tur sākumā bija trīs vietas. Bija dzīvnieku patvērsnes un biedrības, kas, ne, nu, un personas, kas īsteno līdzīgu aktivitāti kā dzīvnieku patvērsnes. Tad bija tās biedrības, kas sniedz palīdzību bezsaimnieku dzīvniekiem, bet nav gluži šīs dzīvnieku patvērsnes statusā. Nu, protams, šie mājasistabas dzīvnieku audzētāji, kur arī ir vietas, kur tiek turēti daudz dzīvnieki, un tad droši vien vairāk pastāstīs par vienu no šādām vietām, un zinu, ka Zandai arī ir ko pastāstīt par šīm turēšanas vietām, kur tās nav dzīvnieku patvērsmes, bet turēšanas apstākļiem jābūt līdzvērtīgiem, tikpat augstiem standartiem kā dzīvnieku patvērsmes. Nu, lūk, un tur jau sākās tās lielākās neskaidrības par to, kur ko reģistrēt, un gala beigās šobrīd ir tā, ka ir pieņemta norma, ka būs jāreģistrē pavairošanas fakts. Nevis persona, nevis vieta, nevis kaut kas būtisks, bet vienkārši. Un arī jautājums, kad šis fakts ir jāreģistrē pēc jau pavairošanas, pirms tirgošanas, ja vispār tad, kad nāk PVD kontrole, nu, tas ir tiešām mūsuprāt diezgan tāda ķeksīša norma, kas pagaidām izskatās, nu, mēs esam gan arī pārliecināti, ka nestrādās. Bet, nu, kaut kāds sākums ir teikt, ka vispār nekas nav panākts, mēs nevaram, jo arī šī pavairošanas fakta reģistrācija un ar lielām grūtībām iedabūts, ka jāizstrādā ministru kabineta noteikumi par šo pavairošanu, kurā būs kaut kādas prasības telpām, prasības saprūpētājiem, prasības veterinārajām, šīm palīdzības sniegšanām, nu, tad kaut kādi pirmie soļi vismaz būs, tā kā teikt, ka mums galīgi nekas nav izdevies, nevaram, bet, protams, gribējās to izdarīt civilizēti, kad mājasistabas dzīvnieku audzētājs tiek reģistrēts tieši tādā pašā juridiskā kārtībā kā dzīvnieku patvērsme, jo, nu, dzīvniekam ir vienalga, vai viņš atrodas patvērsmē vai audzētavā, viņam šī vieta neko daudz neizsaka, galvenais, ka ir šīs labturības prasības. Nu, lūk, un tad vēl tas ir būtisks, nu, man tas ir būtisks administratīvā pārkāpuma procesā, turpmāk aizliegums turēt dzīvnieku būs kā pamatsots, nu, kas līdz šim bija, ka varēja vai nu piemērot vai nepiemērot, bet, nu, kā mēs dzīvnieku aizsardzībā uzskatām, kad, ja ir cietsirdība pret dzīvnieku bijusi, tad šim sodam par aizliegumu turēt jābūt tā kā obligātam, jo tas ir diezgan nozīmīgs pārkāpums pret dzīvnieku. Tad vēl ar dzīvnieku aizsardzības likuma grozījumiem ir paredzēts izstrādāt, es saskaitīju, 6 jaunus MK noteikumus.
Un tas ir tas darbs, kas īstenībā arī ir jāizdara faktiski līdz 1. jūlijam, jo šis likuma projekts ir pieņemts pēc tās iespējā tikai 1. jūlijā. Droši vien nekavēšu laiku to visu, tagad nesaukšu kādi tie noteikumi, bet būtībā ir jāaizstāja esošie 266. labturības noteikumi un ir jāaizstāja patvērsmi noteikumi 407. Papildus ir jāizstrādā noteikumi par apmācībām dzīvnieku pavairotājiem, dzīvnieku turētājiem par labturību un arī šīs pavairošanas vietas vai kā viņas nosauks, tās arī ar MK noteikumiem tagad būs jānoregulē. Un tad viena būtiska lieta, kas nav saistīta ar dzīvnieku aizsardzības likumu, bet ātrā steidzamības kārtībā tika izgrozīts arī veterināra medicīnas likums ar galveno prasību, ka būs obligāta kaķu reģistrācija. Tas arī ir viens no jautājumiem, kas gadiem ilgi bija aktuāls. Bet vienmēr atdūrās pret kaut kādām finansiālajām lietām, pret neiespējamību kaķus reģistrēt un vienmēr bija kaut argumenti, ka pēc mēs tos kaķus atliekam un atliekam. Bet, nu, skatīsimies patiesībā acīs, bezsaimnieku kaķu skaits ir milzīgs, patversmēs uzņemto kaķu skaits ir milzīgs, uz ielām esošo kaķu skaits ir milzīgs, un visiem kaķiem saimnieki nepietiek. Un tad šeit gan arī nav skaidrības, kā tiks realizēta šī reģistrācija, jo likumā ir paredzēts tikai šis vispārējā prasība, ka būs jāreģistrē, bet visu pārējo atkal regulēs ministru kabineta noteikumi. Dikti gari sanāca, bet nu, grozījumi arī bija gari un darbs gada laikā arī bija garš, tā kā cik īsi varēja, meitenes noteikti var pakomentēt kaut ko vēl būtisku, bet es centos iezīmēt, kas ir tās labās un sliktās lietas. Jā. Droši, es, gribēju, jo, es gribēju piebilst, sekojot līdzi Facebookā aktīvi par cilvēku sašutumiem. Viens no tādiem aktuālajiem jautājumiem bija, varbūt meitenes jūs arī varat padalīties, kas tad ir labāk, nu, tā kā ķēde 5 metrīga vai 5x5 metra liels voljērs. Nu, es uzskatu to, ka neviens ne otrs īsti nav labi, ka, nu, ja man ir suns, tad viņam tāda nosacījuma noteikti nav, viņš dzīvo mājās, un ja viņam tomēr gribas ārā, tad tur tas pagalms ir daudz lielāks, bet es uzskatu to, ka tas voljērs pasargā dzīvnieku, piemēram, nesterilizētu kucīti no kāda cita izmukuša suņa, līdz ar to, nu, tos pēctečus nevar tik viegli uztaisīt, kā neaizsargātai kucītei pie ķēdes. Un tāpat arī, ja ir kādi draudi vai, piemēram, kādi cits agresīvs suns vai vilks, tad sunim ir, kas ir tajā voljērā ielikts, tāds pašs izredzes izdzīvot, nevis būdams pie ķēdes, ka viņu plūkā un viņam nav tā kā, viņam sasietas rokas, viņš neko nevar izdarīt. Ko jūs sakat, kā tas uzlabosies dzīvē, realitātē, kādi ir tie plusi, kādi ir, nu, kad paliks tāpatās, vienkārši aizstās tie cilvēciņi ar kaut ko citu, tieši tādas pašas noteikumus. Te ir ļoti daudz jautājumu, kas ir labāk, kas sliktāk, bet, nu, manuprāt, ir jāiet pa solītim līdz tam perfektajam, nevar visu uzreiz gribēt. Jā, kādai varbūt ir arī ko iekomentēt par ķēdēm? Pirmkārt, jā, Ines, paldies, tā liels par apkopojumu. Es redzu arī, ka Facebookā cilvēki tieši interesējas par šo te, kas tad īsti tika pieņemts. Zānē, es zinu, ka tu mūs klausies un ierakstā, Ines, viss varēs to dzirdēt, bet tas, ko es vēlējos, gan Zanda atbildēt uz tavu jautājumu, gan arī komentēt kopumā par šīm ķēdēm, ka likums ir lieliski un lieliski, ka būs regulējums, bet tostarp tas realitātē nemainīsies dzīvē, kamēr nemainīsies kopumā Latvijas iedzīvotāja attieksme pret dzīvnieku un attieksme pret dzīvību, kas šobrīd, diemžēl, ir ļoti zemā līmenī. Un man šķiet, ka šis šobrīd mūsu iesāktais darbs visticamāk rezultēsies pēc daudziem gadu desmitiem, kad ļoti vienkārši nomainīsies vairākas paudzes, kuru izpratne par dzīvības vērtību sakņojas dziļā padomijā, kad vienīgais vērtīgais dzīvnieks bija tāds, kurš dod pienu, gaļu vai var tikt nocirpts. Ja? Un viss pārējais ir kaut kas tur ārā, kas tur varbūt ņaud, varbūt rej un varbūt mirst. Tā kā kamēr
ir jācīnās mums par likumiem, un to mēs noteikti darīsim, bet otra puse, par ko mums ir jārunā, un jārunā ne tikai racionāli, bet arī absolūti emocionāli, rādot visus tās šausmas, ko jūs ikdienā pieredzat ar izņemtajiem dzīvniekiem, ir par to, kā dzīvnieki cieš tieši cilvēku absolūtas empātijas un izpratnes trūkuma dēļ. Arī ar šiem šausmīgajiem līķiem un šausmīgajām bildēm. Varbūt, Gundaga, tieši es gribēju to dot vārdu, varbūt šis ir labs mirklis arī pāriet pie piketa tēmas, vai ne, lai mēs virzāmies uz priekšu. Bet tu vari arī pakomentēt grozījumus. Mēs tevi nedzirdam, noslēdz video. Vai tagad jūs mani dzirdiet? Super, nu piedodiet. Dzīve laukos ir tieši tā kā ir. Runājot par piketu. Jā, es biju tas lielais ļaundaris, kuram bija šī te dulā ideja uz piketu aizvest zārkus ar dzīvnieku līķiem. Paskaidrošu, kāpēc. Es esmu patvērsmes vadītājs, apkalpoju Balskas novadu. Es ikdienā izķeru klaiņojošus dzīvniekus. Pēc pašvaldības policijas lūguma man ikdienā zvana ļoti daudz cilvēku, kuri lūdzu uzņemt kaķus vai arī ziņo, kad blakus mājā dzīvoklī ir ārprātīgs kaķu daudzums. Tas, ko mēs redzam, tas ir šausmas. Es šodien tieši rakstīju atskaites pārtikas veterinārajām dienestam par šiem līķiem un skaitīju, cik tad mēs esam tos līķus vākuši, kā vākuši, kādos apstākļos. Un atdūros pret vienu no briesmīgajām adresēm, kur vienistabas dzīvoklī 23 kaķi nesterilizēti, vērojās savstarpēji. Dzīvoklis viss ir vienmērīgā sūdu klājienā uz grīdas, piedodiet par rupjību, tā kā tepiķis, pa kuru rāpo kaķēni, kuriem vēl nav atvērušās acis, kuriem jau ir atvērušās acis un... Elpus ir ciet, viens no policistu kungiem skrien ārā vemt. Tie skati ir šausmīgi, un šie skati šausmīgi ir tieši tā iemesla dēļ, kad mums ir ļoti vāja kontrole par dzīvnieku labturību, jo iztrūkst normas ministra kabineta noteikumos, ko es ceru, kad ar jaunajiem noteikumiem viņas izstrādās, ka viņas būs. Un šis jau bija mūsu izmisuma sauciens. Jo esošajā situācijā ir tā, ja cilvēkam ir audzētava, un pilnīgi vienalga bez šķirnes, šķirnes, whatever, viņš ir tiesīgs pārtikas veterināro dienestu nelaist savā īpašumā. Nelaist vienreiz, nelaist otrreiz, nelaist trešo reizi, tikmēr dzīvnieki šajās telpās vairojās, un, diemžēl, daļa arī no viņiem mirst, un tas arī bija tas mūsu mērķis parādīt sabiedrībai, come on, mēs cīnamies dzīvnieku vārdā, jo tie dzīvnieku līķi, viņi jau nenonāk no zila gaisa. Tie suņu un kaķu līķi, kas ir notriekti ar mašīnām, viņiem kaut kur kādreiz ir bijis saimnieks. Nu, jā, tie ir, diemžēl, tie šausmu skati, lai pamodinātu sabiedrību, lai pamodinātu deputātus par visu to notikumu. Ja drīkst, es arī uzreiz papildināšu par situāciju ar Lieldeviņzari, jo, jā, es biju viens no tiem cilvēkiem, kas rakstīja iesniegumus par situāciju, kas notiek šajā audzētavā, liekot viņu kā vienu no piemēriem, kāpēc ir nepieciešama audzētāvu kontroli un uzraudzību gluži tāpat kā patversmēm, jo, jā, viens cilvēks nevar pienācīgi parūpēties par vairāk kā 100 suņiem, 48 no viņiem ir nonākuši pie manis patversmē. Šie suņi ir bailīgi, šie suņi ir antisociāli. No 48 suņiem klāt pie cilvēka mīļoties labprātīgi nāk 7 šobrīd. Pārējie, nu, labākie gadījumi paņem no rokas piciņu ar konzervu, sliktākie gadījumi ieejot voljērā, paskatoties uz suni, skrien par riņķi, čurā kakājas bailēm. Daļai no šiem suņiem ir pusnograustas ausis. Vienam sunim mēs konstatējam šodien, ka ir nokosta daļa no mēles. Visiem suņiem praktiski ir rētaini deguni. Nu, tam tā nevajadzētu būt, bet tā tas, diemžēl, ir. Mūsu valstī, par nožēlu jāsaka, ir ļoti daudz šādu vietu.
Un es spēju izprast arī pārtikas veterināro dienestu, jo viņiem jau nav normatīvu, pēc kā vadīties šajās situācijās, lai kontrolētu. Ja patversmēm ir norma, uz 20 suņiem ir jābūt vienam kopējam, tad audzētājiem līdz pat šim brīdim nav nekādu normu. Un tad, kad es rakstīju pēdējo sniegumu, tā arī jautāju, nu, kāda ir robeža? Mēs sagaidīsim, ka šajā vietā būs 300 nesocializēti suņi, 500. Tiešām, nu, tas ir tas, uz ko mēs vēlamies iet. Nu jā, pārtikas veterinārais dienests piekričos suņus izņemt, jāatzīst skarbā realitāte. Par šo suņu izņemšanu mēs runājām jau no 5. Marta. Man ir atklātais jautājums, vai Saeimas balsojums būtu bijis savādāks, ja pārtikas veterinārais dienests būtu spējis tikt galā ar birokrātiju ātrāk un šīs šausmas tiktu parādītas pirms piketa. Paldies! Inese, tu esi nākamā. Jā, es klausījos Gundegu, un tad es iedomājos, ka ir tādas divas būtiskas lietas, kas attiecas uz likumiem. Pirmais ir pati rakstītā norma, bet pavisam cita lieta ir šīs normas piemērošana. Un tas ir arī tas, kas daudzkārt tiek izskanēts, cik te var grozīt tos likumus. Īstenībā jau tiešām priekš kam viņus nepārtraukt grozīt, jo būtībā tie normatīvi akti, kas mums ir, viņi dod pietiekoši daudz iespējas reaģēt. Tikai Latvijā ir novērota tā prakse, kad valsts un pašvaldību iestādes ir diezgan bailīgas normu piemērošanā. Un tad iestājās šī burta kalpa, tāda, jā, kaut kāds raksturs par to, kad Ja nav konkrēti noteikti mūsu ierakstīts, tad mēs nevaram kontrolēt. Un tas arī bija laikam tā mūsu cīņa ar veidzirnavām, ka mēs par šiem audzētājiem, kāpēc mēs tik ļoti cīnījāmies, lai būtu šiem ministru kabineta noteikumu audzētāju reģistrācijai un uzraudzībai, jo bija skaidrs, ka gadiem ilgi mēs saskaramies ar šo attieksmi. Mēs nevaram kontrolēt audzētavus, tāpēc, ka nav audzētavu noteikumi. Mēs ieejam audzētavām, varam kontrolēt tikai vispārējās labturības prasības, vai tur ir bļodiņa ar ūdeni, vai ir barības trauks nolikts. Un tas ir tiešām visi. Jūs taču redzat, cik daudz dzīvnieku, un tur ir vajadzīga tā kā papildus kaut kādu kontroli. Tā kā, jā, Gundarga jau ieskicēja to, ka neviena norma pati no sevis nedarbosies, un arī par šiem likuma grozījumiem mēs šeit nevaram tagad spriest, ka nu tik viss būs labi, jo nu, ierakstīt ir viens, bet mēs jau gadiem ilgi redzam, ka nedarbojās atsevināmo suņu reģistrāciju uz pirmo īpašnieku. Nedarbojās šī prasība, ka cilvēks, kas pavēro dzīvnieks, viņam vien jābūt apmācītam labturības prasībās. Tas nav nekas jauns. Tas viss jau ir bijis 266. Noteikumos jau gadiem ilgi. Bet šīs normas, nezinu, kāpēc nedarbojas, un viņas nekontrolē un par viņām nesoda. Un tad jā, mēs faktiski no noteikumiem pārcēlām šīs normas uz likuma un gaidām, ka tagad, ja viņas būs likumā, tad viņi sāks strādāt. Nu, tāda, diemžēl, tā attieksme mums valstī ir, tāpēc tiešām dzīvnieku aizsardzības nozarē šie brīvprātīgie ir noguruši. Tā, kad nāk šie atteikumi, kad nav normālas šīs piemērošanas prakses, un to var arī saprast. Un te gan tiešām tās, nu, tā ir jau tāda valstiska attieksme pret šīm lietām. Jā, Laurai došu tālāk vārdu. Es paturpināšu Gundegu un arī noteikti Inesi, bet šodien es vairāk tādu pārstāvēšu droši vien emocionālo pusi, nevis tādu likuma atreferēšanas vai skaidrojumu pusi, ko Inesi krieti labāk kā man var izdarīt. Bet tas, uz ko visa šī likuma projekta izskatīšanas ietvaros un arī piketu rīkošanas ietvaros, ko mēs izteikti pamanījām, ir tas, ka visas iesaistītās puses, citas aktīvāk, citas mazāk aktīvāk, mēģina šobrīd patiesībā šķelt sabiedrību, diskreditējot nerati biedrību un brīvprātīgo darbu. Bet tas, uz ko es vēlos vērst uzmanību, ka mūsu visu, kas ir biedrības patversmes, kā arī labticīgie audzētāji, pret ko mēs nekādā formā necīnamies, lai gan publiskajā telpā tas tiek pasniegts pilnīgi savādāk, mēs visi esam par vienu mērķi, kas ir dzīvnieku ciešanu samazināšana.
Un šo te mēs varam panākt tikai ar vienu, samazinot dzīvnieku skaitu. Ja es redzu komentāros cilvēku raksta, ka tas viss ir diezgan liels sviests, ko mēs darām, un ka dzīvnieku skaits nesamazināsies ar šiem kontrolas mehānismiem, ko mēs vēlamies ieviest, bet samazināsies gan. Ja? Tad pirmkārt nebūs šie te vēl liekie metieni, kur visticamāk daļa dzīvnieku tikt atdoti labās rokās, jo viņas neviens nepirktu vienkārši vairāk, ja, kuri visticamāk tad nenonāks pēc tam uz ielas un nebūs šis te ielas kaķis, kas vairosies. Nu, lūk, un tad pats tas galvenais, ko es vēlos pateikt šeit visiem mums vēlreiz un arī klausītājiem, mēs kā biedrības un brīvprātīgie neesam pret labticīgiem audzētājiem. Mēs esam kopīgi, mēs vēlamies kopīgi strādāt pie Latvijas uzlabošanas visiem lolojiem dzīvniekiem. Tātad tas ir pats galvenais, kas mums ir jāņem vērā. Man bija piebilde jautājums par iepriekš teikto, nu, saistībā ar to pašu lieldaviņu zāru, par to, kādas ir pašreizējās likuma robežas. Ja bija teikts, ka tur bija apmēram 100 suņi, tas tā kā ar likumu problēmas nav skaitliski, ja tur varēja būt arī 500, nav nekāda ierobežojuma, kamēr vien tas atbilst nosacījumiem, labdarības prasībām, ja teorētiski. Jā. Nu, tur jau ir tas joks, ka cilvēkam nav noteikts, cik var būt suņu skaits, bet nu ir tā, ir tie cilvēki mājās, tur lielu dzīvnieku skaitu, tie vai nu ir glābēji, vai nu patvērsmes biedrības, vai nu audzētāji. Nu, jā, ir vēl trešā, diemžēl, daļa, kas ir cilvēki ar garīgām invaliditātēm, un viņi vienkārši savāc milzīgu apjomu dzīvnieku pie savas mājās. Bet atbildot jautājumu, jā, nav noteikts, cik dzīvnieki var būt privāti personai mājās, un pēc cik dzīvniekiem viņai jau būtu jāreģistrējās valsts institūcijā. Vienīgais, kas uz esošo mirkli ir jāpaziņo pārtikas veterinārajam dienestam, ja tev mājās ir 5 suņi vai 5 kaķi, kas sasnieguši 6 mēnešu vecumu, tad tu aizsūti PVD ziņu, sveiki, man ir. PV atbildi, jā, paldies, ka paziņojāt, mēs ierakstīsim kladītē. Nekādas tālākas darbības no pārtikas veterinārā dienas tā nesako. Un šeit arī rodās šīs te tālākās problēmas, diemžēl. Par labticīgiem audzētājiem man jāpievienojas Lauras teiktajiem. Arī mēs bijām aizbraukuši ciemos, lai no savas puses parādītu, ko tad mēs uzskatām par audzētāju, kas ir ok, pie tam ar diezgan lielu suņu skaitu. Jo svarīgs, manā uzturē svarīgi ir attieksme, kāda šim te audzētājam, glābējam, parastajam mirstīgajam, kas no ielas ir paņēmis mājās dzīvniekus, ir pret šo te dzīvnieku. Jo es ļoti labi saprotu to, ka būs daļa audzētāja, kuriem tas būs biznes, būs daļa audzētāja, kuriem tas būs hobijs. Bet primārais jau šajā visā ir dzīvnieka labturība, labbūtība, kā viņš jūtās esošajā situācijā. Nu, Lieldaviņzeres gadījums, jā, ir amfas puse, kur ir ļoti skaisti jauni uztaisīti voljēri, bet kuros iekšā ir pa 11 suņiem un labākā gadījumā divām suņu būdām. Un tad ir milzīgs šķūnis, kurā šie te dzīvnieki ir salikti pārdājumajos būros. Atrodās viņi tur ilgi. Šīta dāma pat uz vietas nedzīvo un tad ir tas jautājums, līdz kurai vietai ir ok, un kur tālāk vairs nav ok. Jo PVD tiešām bija vajadzīgs ļoti ilgs laiks. No mana pirmā ziņojuma te bija 9 mēneši. Kaut gan jau tad, kad es tur ierados pagājušajā vasarā, tieši pēc sūdzības saņemšanas starp citu, man bija tāds šoka moments, jo nu, cik man ir bijusi komunikācija ar audzētājiem, tie, kas ir foršie, viņi vienmēr saka, o, sveiki, nāc iekšā, apskaties, tev kaut kas ir interesē. Tur bija tieši pretēji, brauciet prom, ko jūs šeit meklējiet, skaļa bļaušana, jēgas nekādas. Un arī policija, kad viņi tur iegāja iekšā, jo viņiem atļāvīja, iznāca ārā, teica,
Nu, tā ir vāks, tā ir vairāk kā 100 suņi, mēs viņus nevaram saskaitīt. Nu, tam nav jābūt par normu. Un, bet, diemžēl, paskatoties LDC, audzētāju oficiālo reģistru, es redzu diezgan lielu šo te riska grupu, kur viens cilvēks audzē 5, 7, vienam es atradu pat 10 dažādas šķirnes. Tad ir jautājums, cik tam cilvēkam mājās ir šo te suņu. Nu, kaut kā tā. Zanda? Jā, lai nebūtu tā pēc tam ārpus tēmas, var pastāstīt arī par mūsu pēdīgo gadījumu. Es, protams, neesmu nekādā mērā pret labiem audzētājiem, kas rūpējas par saviem dzīvniekiem, kā par saviem mājdzīvniekiem, tā kā mēs to biedrībā darām, bet, diemžēl, mums tas bija īstenībā netīšām. Mēs saskrējāmies ar cilvēku, kurš bija iegādājies Maine Coonu no audzētavas Les Royce Lyons. Oficiāla audzētava, tā ir kā viss liekas ok. Cilvēks netika galā ar ārstniecību, jo tiešām ļoti, ļoti dārgi izdevumi. Pašiem jau ģimenē bija problēmas ar veselību, ģimenes locekļiem bija tā jau jāsteigā pa slimnīcām, un kaķis galīgi nebija domāts tam, lai arī vēl papildus sloks apmeklējumi pie veterinārā ārstam. Tāpēc nolēma šo kaķīti uzticēt biedrībai, kura tad nu, turpinās šo ārstniecību. Tad klīnikā un netīšām caur mutē, kaut kā mēs saskrējāmies ar četriem tādiem pašiem cietušajiem, gan saimniekiem, gan kaķīšiem, kuri ir iegādāti no tieši tās pašas audzētavas, kuri ir arī vispār zem kluba. Kluba nosaukums ir Alta Katpum, viņa gan ir Lietuvā, bet tāpat viss oficiāli viss darbojas un arī pa ciltsrakstu deva. Par kaķīšiem, gan arī mammas pārbaudas, it kā viss kārtībā, bet kaķi ir smagi slimi no ielas, nenāk nu, tik trakos stāvokļos kaķīši ar tik neārstējumām lietām. Antibiotikas lieto mūsu konkrētais kaķītis jau 2 mēnešus, mainīs analīzes, jau vairāk nekā 1000 eiro rēķins. Un nekas neuzlabojas, pilnīgi nekas. Kā antibiotikas lieto, varbūt minimāli uzlabojumi ir, antibiotikas beidzam lietot, atkal viss slikti. Tad mēs nolēmām ielikt postu par to, ka nu, mēs meklējam cietušos. Un iedomājieties pāris nedēļas laikā 17 cilvēki ar mums uzzinājās. Šie kaķīši tika pārdoti augstākā summa, cik man zināms, ir 1000 eiro. Zemākā summa ir 200 eiro, vidējais ir 600 eiro. Tur daži ārstējas jau gadu. Tas ir tā kā ilgākais, vecākais kaķis, kas ar mums sazinājās. Diemžēl 2 ir mīruši jau. Viens ir onkoloģiju, viens eitanizēts klīnikā un vispār šis jau tāds internacionāls jautājums, jo šie slimie kaķīši, kur ir mikoplazmas pārnēsātāji, tagad herpes vīrus ir piefiksēts. Labi, onkoloģija nelī, baktērijas ar sarežģītiem nosaukumiem, stafilokoki, viņi ir aizbraukuši jau kaķīši arī uz Angliju, uz Franciju, man liekas, kad bija vēl Vācija un daudz dažādas citas valstis, un, protams, arī Latvija. Visāk sakot, neviens nav ticis galā ar šo problēmu. Mēs bijām uzrakstījuši iesniegumu PVDR lūgumu doties un tad apskatīties, kas tur notiek, lai varbūt to darbību izbeigtu. Runa par to, ka mums kaut kā skauži par cilvēku ienākumiem vai ko, bet mums vienkārši žēli noskatīties uz dzīvnieku, kā viņš mokās ārstniecības ceļā un ka nekas nepaliek labāk, lai gan antibiotikas jau no sērijas stiprākās tiek dotas un tas pats arī ar saimniekiem. Saimnieki tik liek un liek uz galda naudu. Un nekas neuzlabojas. Nu, lūk, PVD bija atbraucis nebrīdinot, neatvēra durvis, tad tas jau bija īstenībā trešā reize, kad PVD brauca bez brīdinājuma, tad sanāk ceturtā reize ir ar brīdinājumu, ar pavēsti. Un uzminot, nu, mums nesen atnāca atbilde, kas notika šajā reizē, kad ir pavēsti, ka cilvēki zin, ka pie viņa durvīm klauvēs šis PVD un nu, tā ir jābūt un jāatver. Atbilde ir tāda, ka durvis netika atvērtas.
Un ko mēs tālāk darām? Tāpat mēs redzam, ka es sāku likt jauni kaķēni. Cilvēks ir nomainījis Facebookā savu profilu vārdu, ir nomainījis arī numurus, bet nu, mēs jau atpazīstam šo cilvēku balsi, un mēs zvanam uz sludinājumu, un mēs dzirdam, ka tas ir tas cilvēks. Nu, katastrofa. Tā ir milzīga katastrofa. Es zinu to, ka tāds oficiāli audzētāji ir tādi negodprātīgi vēl ir, bet mums, manuprāt, vajadzētu sadoties visiem kopā un cīnīties un iet pret viņiem kopējiem spēkiem. Ja mēs turpināsim cīnīties un badoties labie glābē ar labiem audzētājiem, tas paliks turpat un paliks vēl sliktāk, manuprāt. Kaut kā tā, tas no manas puses par šo tēmu. Viss vairs papildus informācijas nav, bet, nu, gribu pateikt, Larisa, mēs iesim tālāk, mēs tā neapstāsimies. Mēs neļausim spīdzināt turpmāk tev nabaga dzīvnieku. Paldies, Zanda, pirms Lauras tā dod vārdu. Es gribēju uzsvērt to, ka, manuprāt, tas ir tik svarīgi šīs tēmas pacelt un tiešām pajautāt cilvēkiem, hei, vai vēl kādam ir šāda problēma bijusi, jo bieži vien cilvēki samierinās ar to, ka kaut kas individuāli man neizdevās ar kaut ko tur dzīvē, un tāpēc par to nerunā. Vai ne? Bet tikko kāds to noformulē un paceļ gaisā un pajautā, tad man liekas, ir daudz lielāks izredzes, ka tas reāli mainīsies, ka mēs atrodam, ka ka vēl ir cilvēki iesaistīti, ka tāda organizēšanās, man liekas, ir ļoti vērtīga, un to vajag atcerēties, ja ir kaut kādas tādas ČP lietas, ķēzas visādas, vajag par to runāt, pajautāt varbūt kādam, kas zina vairāk, un tad var to arī daudz ticamāk risināt. Laura, ko vēlējies turpināt? Patiesībā tu jau pateici daļu no tā, ko es vēlējos teikt un uzrunāt arī skatītājus, ka šādās situācijās noteikti ir jārunā un jārunā publiski. Arī mēs esam pēdējā gada laikā saskārušies ar gan burmām, kas faktiski no viena metiena 90% kaķēnu izlīdē FIPS, jeb infekciozais peritonīts, tāpat tās arī, kas ir šie te egzoti, nokara no skotu, tagad nevaru pateikt precīzi šķirnīsāk, sakot skotiņiem, un arī tur atklājās, ka vairāk cilvēki ir iegādājušies kaķēnus, kur šie te kaķēni ir slimi, diemžēl liela daļa no viņiem nomira no FIPA, un bēdīgākais visā tajā ir tas, ka saimnieki aicinot tātad šos te, nu, nevaru komentēt, cik legāls vai nelegāls vairotājs, nu, apdomāt vai nepieciešams turpināt šo te darbu, saņēma absolūtu noraidījumu par to, ka viņi uzskata, ka tas tā nav viņa atbildība, ka kaķēni ir saslimuši vai miruši. Tā ka par to obligāti ir jārunā publiski. Mums ir komentāros visvisādi jautājumi, piebildes. Laura, ja tu skaties vai kāds cits, nu, es domāju, jūs varat arī izvēlēties, uz ko no tā atbildēt. Un, nu, tā kā mums nav pienākuma atbildēt uz pilnīgi visu no tā. Ja? Nu, teiksim, tomēr viena lieta, ko es gribētu pacelt, ka Elita jautā, kāpēc neaizliec ss.com likt sludinājumus atdot labās rokās, pārdzēt par 1 eiro, 5 eiro, 10 eiro, tur pārpildīts ar sludinājumiem. Un tas, laikam, notiek absolūti brīvi, ja kurš grib, var to izdarīt, vai ne, un kaut kādas pārbaudes notiek pēc nejaušības principa tikai, vai tam cilvēkam ir vispār tiesību audzēt un tirgot, vai ne, kā tas ir ar tiem sludinājumiem, jo tas ir, manuprāt, tas, nu, savā ziņā centrāla asa tādā dzīvnieku tirgošanā. Meitenes, kādu var nokomentēt, jo es arī esmu absolūti pret to, ka jebkurš var likt SS-ā šos sludinājumus, tas tikai šo darbību pātrina un padara veiksmīgāku, jo tomēr SS.com ir ļoti, ļoti izplatīts. Nav tāds cilvēks, kas nezin, kas ir SS.com Latvijā, manuprāt. Jau pat īpašam cilvēkam, lai nezinātu, kas tas ir. Tāpēc, reku, redzēju rociņu iesaļi. Laura, tev rociņa vēl stāv vai parādījās?
Jā, es arī esmu kategoriski pret, es esmu, bet tas tomēr ir tik liels uzņēmums, mēs nevaram tā vienkārši pateikt, ņemat nost, viņi arī noņems, jo tas tomēr arī viņiem ir peļņas avots, par katru sludinājumu, man liekas, ir arī jāsmaksā naudiņa. Man īsti komentāru vairs nav, es varu vienkārši vienīgais pateikt to, ka es esmu pret, ka tur vajadzētu kaut kādas stingrākas tās pārbaudas vai regulas vai kaut kādas tos lodziņus papildus izveidot, bet jā. Varbūt Gundegai, Laura, Inesai ir ko teikt par SS. Sveiki, nu tā, par SS un mēs piedāvājām likuma grozījumos iestrādāt punktiņu par katra dzīvnieka metiena licencēšanu. Un tad tikai pēc licences saņemšanas jūs varētu ievietot šos sludinājumus. Jo tad tas palīdzētu saprast gan to, cik kurās adresēs šie te dzīvnieki tiek vairoti un pāroti, un cik daudz viņu ir, bet, diemžēl, šī ideja aizgāja garām, un mums teica to, ka nē, nekādas licencēšanas, nekā tāda nebūs. Nu, skumji, protams. Tas jā, būs nākotnē par licencēšanu, būs jācīnās vēl 10 gadiņi. Inese? Jā, par tiem sludinājumiem ir, es tagad mēģināju atcerēties, bet nevaru uzreiz iedomāties, kurās valstīs bija jau šie aizliegumi internetā tirgot dzīvniekus, jo tā tiešām ir 21. Gadsimta sērga, ka tā tirdzniecība ir ļoti viegli noorganizējama. Un attiecībā uz dzīvniekiem tas slikti beidzās gan pret patērētāju, gan pret dzīvnieku. Un beigās nelaimīgi ir abas puses. Bet otrs, ko es tagad domāju par to, ka kamēr šie sludinājumi ir SS.com un visa Latvija zina, kas tas tāds ir, tikmēr vēl tas ir publiski redzams un tur var sākt nu, tiešām tādu nopietnu šo kontrolējošo darbību par to, ka nu, ir šie kontrolu pirkumi, ko īstenībā pārtikas veterinārais dienests ļoti ilgstoši nezinu, kāpēc atrunājās, ka viņi nedrīkstot to darīt, ka viņiem nesot tiesības veikt kontrolu pirkumus. Grūti saprast, jo, nu, liekas, kādi gan tur varētu būt ierobežojumi. Tāpat tās arī šīs biedrības un arī šīs pašas audzētāju organizācijas var sekot līdzi, jo īstenībā kas gan labāk par pašiem audzētājiem spētu kontrolēt šo dzīvnieku tirdzniecību šajos portālos. Un tad, kad viņš ir tāds viens mega populārs, tad viņš ir viens, un tas pat labāk ir nekā, kad viņi tagad kaut kur būs dažādi pa vairākām internetu vietnēm. Un jā, un šeit vairāk ir tieši no šīs uzraudzības viedokļa. Man liekas, ka ja valstī nav pieņemts lēmums, ka šāda internetu tirdzniecība vispār ir aizliegta, tad, protams, nevar ierobežot šo sludinājumu likšanu. Bet, ja tie sludinājumi ir, un viņi ir zināmi vietnē, un viņi ir pārbaudāmi, tad šeit es zinu, ka daudzas organizācijas, gan audzētāju organizācijas, gan dzīvnieku aizsardzības organizācijas tiešām šajos sludinājumos mēģina izķert tos briesmīgākos variantus, jo tas, ko Gunda arī minēja šajos SS sludinājumos, ja tur tā vienu dienu normāli pasēž, es te nesen arī apskatījos, uz vienu dienu ir ap 580 sludinājumi par dzīvnieku pārdošanu. Nu, tas ir vienā dienā tik daudz. Tas ir labs jautājums, vai nu viņus tik slikti pārdod, ka viņi tur nedēļām karājās tie sludinājumi, vai mums tiešām ir tik milzīga dzīvnieku pārprodukcija, ka katru dienu ir tik daudz, ko tirgot. Tur, man liekas, ka neviens tādu normālu analīzi nevar veikt par šiem sludinājumiem. Bet tepat laikā, tad, kad redz vienu un to pašu tāluriņu numuru pa 5 šķirnēm, 7, 10 šķirnēm, un kad tiešām rodas jautājums, cik tādī mājā vispār to suņu ir, jo, ja jau viņus tirgo, tad tie jau ir salairoti dzīvnieki, tātad tie nav tikai pieaugušie, tie jau ir arī kucēni, un tas ir tāds riska faktors, kam būtu jāpievērš vairāk uzmanības, tāpēc te atkal ir kontrols jautājums. Es neredzu šķēršļus, ka pārtikas veterinārās dienas nevarētu izkontrolēt šos sludinājumus, bet man liekas, ka jā, ja pieņems lēmumu aizliegt, viss labi, jā, bet kamēr īstenībā šīs grozījumos viens no priekšlikumiem kā reiz ir pastiprināt sludinājumos ierakstāmo informāciju, nu tad ar ministru kabineta noteikumiem tiks noteikts, kas ir jāieraksta sludinājuma tekstā. Nu, ir organizācijas, kas uzskata, ka tas ir tā kā
Nu, tāds veiksmes stāsts, ka tas ir galvenais, svarīgākais, kā nu, mēs regulēsim šo audzētāju kontroli. Man jau liekas, ka tas jau ir seku gals. Mums bija jāregulē cēloņi, paši audzētāji, jāreģistrē nevis pēc tam jāmēģina caur sludinājumu tekstu izdabūt kaut kādu informāciju, vai šis dzīvnieks ir reģistrēts, vai dzīvnieks vispār ir dzimis šai konkrētai pucītei vai kaķenītei, jo mēs zinām, kā tiek tirgoti arī dzīvnieki, kas ir nu, negluži šajā mājā dzimuši no šiem dzīvniekiem. Tā kā, jā, ir viens no tiem priekšlikumiem, kas arī aizgāja, ka ministru kabineta noteikumos tad regulē šo sludinājumu saturu. Nu, tas ir tāds arī viens no it kā labajiem priekšlikumiem, cik viņš būs dzīvē būtisks, to mēs redzēsim tikai pēc kaut gada diviem, vai tiešām uzlabosies šie sludinājumu saturi, vai tiešām būs izsekojams pēc šīs informācijas, kas tie ir par dzīvniekiem, un vai viņi tiešām būs reģistrēti tādī lauksaimniecības datu centra datubāzē, jo, nu, ja tiek ielikt sludinājums par melnu kucēnu, un tur viņi ir pieci, bet norādīts tikai viens reģistrācijas numurs, nu, tad ko tālāk? Nu, tad piezvanīs pieci cilvēki, viņiem visiem teikt, ka tas ir tas melnais suns, bet nu, tur ir daudz visāds arī klupšanas akmeņi, kā to visu pēc tam pārzīt un kontrolēt. Bet, nu, kaut kādi, jā, pirmie soļi eksperti arī tajā virzienā. Nu, es gribēju piebilst, godīgi pateikt, ka starp mums es noteikti esmu radikālākais šai ziņā, jo tiešām es uzskatu, ka man pašā jau dziļākajā būtībā tā doma, ka mēs dzīvniekus laižam pasaulē mērtiecīgi, lai viņus izplatītu, dotu tālāk cilvēkiem it īpaši apmaiņā pret naudu. Man tas liekas, ka kaut kas tur nav īsti okay. Un es tā kā neiejaucos, teiksim, kad jūs par to runājat, bet nu, man liekas, ka man pēc savu sirdsapziņu, kā tā nosaka, man tas ir jāpasaka, bet skaidrs, ka tāda pasaulē ir stipri tālāk nekā tā, par kuru mēs tagad vēl runājam tādā vēlamības izteiksmē. Un līdz ar to es absolūti gribu jūs saklausīt, dzirdēt un redzēt, kur cik tālu mūsu nu, intereses virzās kopā. Bet šajā sakarā, jā, tas sludinājuma portāls ir ļoti spilgts piemērs tam, kas starp visām pārējām precēm, tur ir atsevišķa sadaļa ar dzīvniekiem, tā, un viss praktiski tāpat, vai ne, tur cena, bildīte, aprakstiņš, kad dabūsiet, ņemiet. Un šai sakarā es ik pa laikam redzu no kādiem suņu audzētājiem vai kādiem citiem cilvēkiem, kas noraida šo nu, dzīvnieku aizsardzības biedrību, patvērsmju, teikto, ka ir dzīvnieku pārprodukcija. Ko tas īsti nozīmē un kas ir tas kritērijs? Kādi dati, jūsuprāt, ir spēcīgākie, kas pamato, ka jā, ka tas, kā ir situācija šobrīd, ir saucam par pārprodukciju un tā tad, jā, Ines. Jā, es varbūt tikai pirmo ievadu ieskicēšu meitenes, noteikti to saskarās biežāk un tieši praksē, bet šeit ir pirmais un būtiskākais. Valstī netiek uzskaitīti šādi dati, viņi netiek vākti, netiek apkopoti, līdz ar to tādas pierādāmas informācijas, ka mēs tagad viņu atvērsim kaut kādu statistiku un stāstīsim, tādas, protams, nav, bet patvērsmju šī kapacitāte, kas nu, patvērsmus ir pārpildītas. Bezsaimnieka kaķu skaits uz ielām, pagaidām ar bezsaimnieku suņiem uz ielām Latvijā retāk saskarās, bet nu, mēs zinām, ka ir arī tādi, kas jau ir savu vaļā dzimuši suņi, bet vienkārši tā vēl nav tāda problēma kā citās valstīs. Un tas pats par sludinājumu portālu, nu, ja tur ir tie 580 sludinājumi ikdienu, nu, ko tas parāda, cik Latvijā ir iedzīvotāji, kuriem ikdienu vajadzētu nopirkt suni vai kaķi, un nu, tas jau vien, tas, ka tanīs sludinājumos parādās tikai daļa no piedāvājuma, tas arī ir skaidrs, jo nu, tad normāli audzētāji pārdod no saviem klubiem, un faktiski viņi jau iepriekš ir jau apzinājuši, vai viņiem būs šie pircēji, līdz sludinājumiem nonāk tie, kurus nav notirgojuši. Tātad tie jau ir kaut kādi, kas ir pārpalikumi. Un, nu jā, tāpēc mēs spējam operēt tikai ar praktisko situāciju. Tās organizācijas, kas šobrīd mēdz apgalvot, ka Latvijā nav problēmas ar klaiņojošiem bezsaimnieku dzīvniekiem, visticamāk vienkārši
tīri individuāli nesaskarās ar šiem bezsaimnieku un klaiņojošiem dzīvniekiem. Jo no Sofija fonda puses mēs šobrīd arī rīkojam šo pilotu projektu Limbažu novadā ar bezsaimnieku kaķu sterilizāciju. Un gada beigās tad mēs apmēram spēsim par vienu novadu savākt informāciju, cik tad mēs tos kaķus tur esam apzinājuši, cik tas darbiņš ir izdarīts. Un tas varbūt būs pirmais pētījums, ka viens pašvaldības ietvaros būs apzināts šis kaķu skaits. Arī simtprocentīgi mēs viņu nezināsim, jo mēs zināsim tikai tos, par kuriem ir ziņojums un par to, kas nonāk mūsu redzeslokā. Un tas varbūt no valsts puses ir viens no mīnusiem, ka mums tiešām dzīvnieku aizsardzībā ļoti trūkst tādas kvalitatīvas pētniecības, ļoti trūkst statistikas, un tāpēc var manipulēt ar šiem viedokļiem. Viens saka balts, otrs melns, un faktiski neviens nevar pierādīt savu šo versiju. Mēs viņu pierādām ar to, ka mēs praksē reāli ar to saskaramies. Kā mēs to varam uz papīru uzlikt? Nu, tas ir jautājums. Meitenes droši vien var papildināt par šo vairāk. Es, diemžēl, man būs jāpamatē jūs mazliet ātrāk nekā šī saruna beidzas kopumā, bet jā, es pilnībā tevi Ines supportēju, ka šobrīd nav īsti pat statistikas, lai mēs varētu izvērtēt to reālo situāciju, cik viņa ir dramatiska Latvijā, un tas ir vēl viena milzīga joma, kas būtu jāpēta un jāanalizē, lai mēs saprastu patieso problēmas apmēru un patiesās resursus, kas ir vajadzīgi problēmas risināšanai. Jo viss šobrīd tā ir ekstrapolācija absolūti, kas ir jebkuršu kaķu vai suņu skaits. Paldies, Andri, par foršo organizēšanu un noteikti tiekamies piketos un dzīvnieku glābšanas akcijās. Čau visiem! Un, Laura, kad tev ir moments, tu vari arī komentāros paturpināt, piebilst. Viss turpinās. Paldies. Čau, paldies. Un vēl viena tēma, par ko man gribējās mazliet parunāt, padomāt, par ko diskusijās bieži izskan. Atšķirības starp audzētājs, pavairotājs. Man liekas, ka bija diskusijas pat par to, ka varbūt formulējums ir likumā jāmaina. Vienbrīd, man liekas, bija tāds sarunas. Kaut kas iebilda tagad, ka lieldeviņu zari tika saukt par audzētavu, jo viņi it kā vairs nav tik oficiāli tādā statusā, kā viņi bija pirms tam. Bet tiešām tas sanāk, ka cilvēks dara vienu lietu, ražo pēdiņās audzē dzīvniekus, un ja tur ir kaut kāda neliela neatbilstība likumam, tā uzreiz vairs neskaitās audzētavu, bet jau pavairotava, kur ir tā robeža? Jo nu, skaidrs, ka ir svarīgi šie apzīmējumi, jo viens no tiem ir pilnīgi ar citu tādu zemtekstu konotāciju noskaņu, vai ne, ka pavairotājs ir tas sliktais, negatīvais, un tā tālāk, nu, mazliet līdzīgi kā mednieks un malu mednieks, vai ne, ka tas ir tas likumīgais, nelikumīgais, bet vai ir skaidri tā robeža, kā mēs šos apzīmējumus lietojam, varbūt Ines, tev ir detalizētāks ieskats, vai kaut kas likumā mainījās tagad šī jau grozījuma sakarā? Zanda, es gribēju tev pajautāt, tu gribēji pirmā pastāstīt, jo tu Nē, tu ļoti daudz smukāk varēsi pateikt stāt. Jā, es varbūt uzreiz, Sandra, paldies par to piemēru par medniekiem un malu medniekiem, jo tur tiešām ir tā, ka likums nosaka, kas ir mednieks, un likums nosaka, kas ir pārkāpums un kas ir malu medniecība, un tad mēs runājam par likuma paklausīgajiem un likuma nepaklausīgajiem. Attiecībā uz audzētājiem un pavairotājiem tā nav. Likumā nav uzrakstīts, ka pavairošana tā būtu likumā aizliegta darbība, un ka mēs tagad kaut kādus sliktos saucam par pavairotājiem. Nu, tā nav, tas ir vienkārši tā praksē iegājies, kad it kā vārdam pavairotājs būtu kaut kāda tāda nu, tā kā zemāka nozīme, kaut kāds tad tā kā aizskarošāks. Bet kas bija interesanti saskarties Tautsaimniecības komisijas sēdē, kad bija tik milzīga pretestība pret vārdu audzētājs. Kas man likās dīvaini, ja mēs līdz šim visu laiku runājam par to, ka pavairotājs ir sliktā nozīme un audzētājs tas ir tas labais, tad kāpēc jūs kaunaties no tā, ka jūs saukš par audzētājiem? Un šobrīd likums ir pieņemts tā, ka vārds audzētājs tā kā neparādās. Viņš nebūs. Tagad būs pavairošanas fakts, pēc tam būs pavairošanas vieta, nu, bet tad jau reāli jūs visi būsiet pavairotāji. Tad pret to tā kā nav vairs iebildumu. Tas likās ļoti dīvaini šī cīņa par tiem jēdzieniem, kam īstenībā nav nekādas izšķirošas nozīmes.
Nu, man, piemēram, tīri juridiski man ir saprotams un skaidrs, ka likumā ir jālieto korekti jēdzieni. Un tas, ko Zanda izdarīja šo darbiņu, sazinājās ar Valsts valodas centru, kur mēs saņēmām šo atbildi, ka juridiski korekti ir lietot vārdu audzētājs. Jo mums audzētājs ir jau šķirnes mājas istabas dzīvnieku audzētāji. Ir pat nodefinēti, viņi ir MK noteikumos, viņi ir juridiski spēkā vairākus gadus, un nevienam nebija pretenzija pret šo jēdzienu, ka ir audzētāji. Mums ir profesija klasifikatorā mājdzīvnieku audzētājs. Pat ir aprakstīts, kurš mājdzīvnieku audzētājs dara, kāda ir tā viņa kvalifikācija, kam viņš atbilst. Mums ir veterināru medicīnas likumā audzētava, dzīvnieku audzētava pat nodefinēta, viņa ir nosaukta kā viena no uzraudzības vietām. Mums normatīvajos aktos visur ir vārds audzētava, audzētājs. Tāds pavērotājs nav. Un šobrīd faktiski, kas tika izdarīts, tika noignorēts, ka normatīvajos aktos jau reāli ir vārds audzētājs un tika ielikta kaut kāda pavērošanas fakts. Kā tas praksē atsauksies, tas izraisīs interpretāciju. Tagad sāksies cīņa par to, ka nu, es jau esmu audzētājs, es jau esmu labais, tātad uz mani neattiecās normas par pavērošanu. Un sāksies šīs vārdu spēles, kur, diemžēl, atkal būs šīs iestāžu futbols. Redzēsim pēc tam praksē, kā tas viss izpaudīsies, bet te es vēlreiz varu pateikt, ka nav tādi audzētāji kā legālie un pavairotāji kā nelegālie. Mums šobrīd visa dzīvnieku vairošana ir legāla, un izdomāt sadzīviski, kā vienus nosaukt un kā otrus nosaukt, nu, jā, varbūt tas no praktiskā viedokļa ir vienkārši vieglāk saprast. Ja mēs runājam par pavairošanu, tad tā ir kaut kāda slikti uzturēta vieta, kaut kāda antisanitāra apstākļa vai vēl kaut kas. Bet pasaulē ir tāds jēdziens kucēnu ferma. Un ar kucēnu fermu tiešām tiek saprasts šī pavairošanas vieta, kurā absolūti netiek ievērot dzīvnieku labturības noteikumi. Izdomāt vēl kaut ko jaunu. Nu, tagad tika izdomāts. Vai tas, ko mainīs? Domāju, ka nē, jo mums jau bija svarīgi panākt, ka par dzīvnieku audzētājiem sauc visus, kas vairo un audzē dzīvniekus. Un tāpēc tas jēdziens nebija jāsadrumstalo, nebija šādi jāākstās, kā tas tagad likumā ir izdarīts, jo tas, ko tu minēji par medniekiem un malmedniekiem, ļoti precīzi. Tur tiešām likumā abas darbības ir aprakstītas un ļoti skaidrs zināms, kas ir pārkāpums un kas ir likumīga darbība. Šajā gadījumā viss ir likumīgi, jo nu, pagaidām jau mums pat nav noteikumu, ka kaut kas būtu nelikumīgi. Jā, Zanda varbūt var papildināt. Es redzēju jautājumu, varbūt es varu uz to atbildēt, jo man tu tik plaši esi pastāstījusi, ko tur vēl piebilst. Es redzēju jautājumu par to manu Menkūnu lietu, nu ne manu, bet Larisas Aišpuras Menkūnu lietu. Viena sieviete uzrakstīja, vai policiju nevarētu iesaistīt. Policija bija iesaistīta. Policija redzot iesniegumā to, kad iesniegums tiek sūtīts gan policijai, gan PVD, mums aizsūtīja atkal uz PVD. Diemžēl policija bieži vai nu nav lietas kursā, vai nevēlas ar to ņemties, jo te bija acīm redzama cietsirdīga izturēšanās pret dzīvniekiem, un man liekas, ka šogad tas vēl pastiprinājās, šī cietsirdīgā izturēšanās pret dzīvniekiem bargāka sodi ir, vai ne, Gundega? Bet, nu, praksē pagaidām tas ne visos gadījumos strādā, laikam tomēr ir jāsagaida dzīvnieka nāve, lai gan tādas arī ir bijušas, bet, nu, ne jau pie šīs audzētājas, tas tikai dēļ šīm veselības problēmām. Jā, no manas puses. Par bargākiem sodiem mums vēl būs. Tur vēl ir jāsagaida vajadzīgais lasījums, lai viņš stātos spēkā. Tā ir tā mūsu dulā mana balss iniciatīva par reālu cietumsodu dzīvnieku slepkavām. Jo, diemžēl, jā, arī es gana bieži esmu saskārusies ar situāciju, kas sauc pati policiju, jo es netieku galā. Tikko bija kaķis Fēliks, kas 10 vai 11 dienas sēdēja viens pats dzīvoklī.
ņaudot pie loga. Saimniece izklaidējās, un kaķis sež un mirst bedā neapkurinātā dzīvoklī, un neviens neliekas no ziņas. PVD tur ir bijis N reizes. Fui, piedodiet, no PVD, bet pašvaldības policija tur ir bijusi vairākas reizes, sazinījusies ar saimnieci, klausījusies solījumos. Tad tur ir bijis pārtiks veterinārais dienas, arī teicis, nu ja ne, nevērs vaļā, nu tad pēc tam mēģināsim organizēt prokuroru atļauju. Tā ka bija tā pēdējā diena, kad man jau bija tā visa situācija apnikusi līdz mazām baltām pelītēm. Es zvanīju tiešo Mārim Balodim, zvanīju pat tiešo uz prokuratūru, zvanīju valsts policijai un beigās jau tā arī teicu, ok, ja jūs neviens neko nevarat un nevēlaties darīt, es eju zem panta un eju sist ārā logu. Viss. Es vairs negaidīšu, kamēr tas dzīvnieks nomirs. Nu, tas laikam bija viens no tiem punktiem, kad man prokuratūra pateica, vai jūs esat traka? Saku, jā, variet saukt mani arī par traku, ka es neesmu gatava noskatīties dzīvnieka nāvē bezjēdzīgā, tikai tāpēc, ka mums ir ļoti liela birokrātija. Man gribētos cerēt, ka nākotnes vīzijā mēs kā sabiedrība augsim, kļūsim humānāki attieksmē, sapratīsim to, ka dzīvnieks, piedodiet, nav pirmās nepieciešamības lieta mūsu mājās. Tam būtu jābūt mūsu draugam, mūsu kompanionam, ģimenes loceklim. Nevis atslēgu piekariņām, kas sēž ķēdē, sargā māju, vai kas dzemdē katrs 6 mēnešus. Manā uzturē tam būtu jābūt krietni savādāk. Bet, vai nu, signalizācija? Jā. Bet, nu, ir tā situācija tieši tāda mūsu valstī šobrīd, kāda viņa ir. Mēs, diemžēl, ļoti bieži, ļoti regulāri sastopamies tieši tāpat kā Zanda ar situācijām, kad mēs rakstam iesniegumus policijai un mūs aizsūta uz pārtiks veterināro dienestu. Bija arī, diemžēl, gadījums, kad mēs no vienas adreses izņēmām 2 nobadinātus dzīvniekus kopā ar pašvaldības policiju un piesaistot valsts policiju. Viens sunīts nomira, mēs sūtījām lietvedības valsts policiju lūdzot uzsākt kriminālu procesu pēc 230. Panta pirmās daļas, bet jā, šis te tika pārsūtīts atpakaļ uz pārtiks veterināro dienestu un noērēts. Tā ir šī piemērošanas prakse jau, ko iepriekš minēja Inese. Ļoti daudzās valstīs ir dzīvnieku policija, ir piesaistīti cilvēki, kas ir dzīvnieku tiesību aizsardzības organizācijas. Mēs šajā jomā šeit vēl esam pilnīgi zīdēņu autiņos. Mēs paši arī kā organizācija taustamies, ko mums pareizāk darīt konkrētā situācijā, kā rakstīt iesniegumu, kam rakstīt, kādā formātā rakstīt, lai mūs sadzirdētu. Jo ļoti bieži ir tā, ka tu uzraksti faktus, aizsūti dokumentus un saka, ai, nē, tur nebūs lieta. Mums šāda bija, kad sunim kaklā bija augusi ķēde, ārā krita balta tārpa, piedodēt, realitāte, viss ir puspuvis. Visi ir noraudājušies, suni ir aizrāvuši uz klīniku, ķēde dabūjuši nost, brūce tiek tīrīta, dziedēta, vaļēja, jo tur nav ko šūt. Tur viss ir tik briesmīgi. Un jā, saimniekam ir administratīvā lietvedība. Tam sunim uz visu dzīvi būs milzīgi rētaudas augumu uz kaklu. Nu, mums ir jāaug, un man gribētos teikt, ka tai sabiedrības daļai, kurai nav viena auga, jā, ir jāspēj sadoties rokās un iet kopā uz vienu mērķi. Jo mērķis jau ir palīdzēt dzīvniekiem, mērķis ir atbrīvot dzīvniekus no ciešanām. Mērķis ir izglītot sabiedrību dzīvnieku labturības jautājumos kā tādos. Paldies! Es varu vien piebilst bišķiņā pakratīt sirdi. Es domāju, tā būs arī Gundegas un pārējo dzīvnieku labē sāpē tas, kad ļoti liela nasta tiek guldīta uz dzīvnieku glābējiem, ne tikai ikdienā, bet arī no komentāriem, no cilvēkiem nelabvēļiem, vai es nezinu, kā viņus dēvēt, jo visu laiku tā kritika. A jums vajadzēja, a jums šitas bija jādara, a šitas bija jādara, bet
Tiešām tikai dzīvnieku glābēji jau savu brīvo laiku veltā skraidot pakaļ nabaga dzīvnieciņiem. Tas nevienmēr ir viņu pilsētas robežās, tas citreiz ir tālāk. Ikdienas sarunas ar cilvēkiem, un tāpat tās visiem ir par maz, ka mēs daram nepietiekami daudz. Ko es vēlos ar šo pateikt, ka dzīvnieku glābēji Latvijā ir pārāk maz, lai atrisinātu pašu saviem spēkiem visu šo milzīgo gadiem, simtiem, tūkstošiem uzaugušo problēmu, ir jāsāk ar sevi. Pirmkārt, jāsāk ar sevi un jāsaprot, vai es esmu labs saimnieks. Un protams, paskatoties arī, pieņemsim kaimiņu mājās, kā dzīvo šie dzīvnieki, draugu mājās. Un ja liekas, ka kaut kas nav labi, nu, vai nu pašam jāmēģina, bet ja tā kā līdz galam nesaprot, ko un kā darīt, nu, protams, tad vēršamies pie glābējiem vai kādiem zinošākiem cilvēkiem, bet, nu, nevarat ciet acis uz to un nu, beidzam sēdēt savā rāmī, savā burbulī. Tas viss nemainīsies ar kaut kādu komentāru Facebookā, protams, tas arī var būt kaut kādā mērā kaut ko pavisam bišķiņ izmainīs, bet ne tik globāli, kā būtu tā kāda tāda praktiskāka rīcība, kā, piemēram, tomēr uzrakstīt to iesniegumu uz to kādu cilvēku vai nu, vairāk izdarīt par dzīvnieku glābēju nosodīšanu par to, ka viņi kaut ko par maz dara, lai gan tā ir tajā kāmīša ripulī, kuram vairs netiek līdzi un jau tiek mētāts papuli un bez maņā jau tie dzīvnieku glābēji, kas tie kāmīši jau krīt no visā daudzuma un šobrīd ir tāds lūzuma punkts, vismaz man, jo dzīvnieki jau ir diezgan daudz, bet apziņa, ka tuvojas vasara. Tas ir tik briesmīgs periods. Jā, es redzu, ka Gundaga ir pacēlus rociņu. Viņa vēlas kaut ko arī pielikt no sevis, bet tā ir vienkārši mana tā sāpe, kad es jau sevi spiešu ārā no ādas, bet tie komentāri varbūt cilvēks pat nenojauši. Bet pat neiegraužu vienkārši, liek bišķiņ rokām jau nolaisties. Jo, nu, protams, mēs katrs varam vienmēr vairāk, bet, ja mēs runājam par šo glābšanas sektoru, nu, kur vēl? Protams, kad būs kāds brīvāks laiks, tad pieķersies, bet nu, nevar tie daži cilvēki izdarīt visu un uzreiz, un tā, kad pilnīgi tagad viss pamēnīsies. Es, Zandaņu, uzlikšu ķirsīti tavai kūciņai. Nu, tas tā nelielai atkāpē ir melnu humoru. Ne jau tikai cilvēki komentāros mums uzgrūž veselu kaudzīti ar papildus pienākumiem, aizbrauc, izglāba, aizbrauc, izdari, paņēm, izārstē, UTT un tā tālāk, bet arī valsts institūcijas, nu, es tā skarbi teikšu, šie te Lieldeviņzaras 48 suņi, es arī zinu, ka citās patversmēs tie, kas nonāca, valsts viņus nedotēs, ne centa. Tas nozīmē to, ka mums pašiem kā patversmēm ir jādomā par visu šo suņu uzturu, par vajadzības gadījumām veterinārmedicīniskās palīdzības sniegšanu uz patversmes resursiem. Iepriekšējais gadījums ar trakajiem limbažu kaķiem, kur bija gan pārtiks veterinārais dienests uz vietas, gan policija un netika pieņemts lēmums par šo dzīvnieku izņemšanu. Nu, te ir tas joks par valsts nodrošinājuma aģentūru, kurai sadarbībā ar pārtiks veterināro dienestu būtu jāspēj sekt šīs te izmaksas un situācijas risināt, kurās ir dzīvnieki cietēja lomā par šo dzīvnieku izņemšanu. Un arī glabāšanu, jo, protams, mēs kā dulliekus glābt dzīvniekus, mēs šajā situācijā pagājām pretī valsts institūcijām, saprotot, ok, valstī nav naudas šīs problēmas risināšanai, labi, mēs kārtējo reizi to paņemsim uz sevi, lūksim ziedojumus, dabūsim pa kaklu par to, ka lūdzam ziedojumus, pievilksim jostas, sakalkulēsim tā, lai mums viss sanāktu, atradīsim, kur lētāk nopirkt barību. Bet godīgi teikt, jā, ir nogurums un ir milzīgs emocionāls nogurums no tā, ka tu visu laiku cīnies tā kā ar vēdzirnavām. Ir kaut kādi mazi uzlabojumi uz papīra, bet reālajā dzīvē, Zanda, es tev piekrītu, es negribu vasaru. Vienkārši negribu vasaru, jo
par dzīvnieku pārprodukciju runājot, gribēju piebilst komentāru, kā salīdzinot ar 2022. gadu, tad 2023. gadā mēs uzņēmām divreiz vairāk kaķus. Un tas ir neskatoties uz to, ka mums ir ielas kaķu sterilizācijas programma Bauskā, un ka mēs daudz kur citur arī atmaksājam ielas kaķiem šīs sterilizācijas. Nu, tā ir milzīga problēma, jo sakārtotā kaķu kolonijā, kur viss ir sterilizēts, ir forši barotāji, kāds regulāri piemēt kaķus. Tas pats ir ar suņiem. Mēs braucām čipēšanas akcijās un stāstījām cilvēkiem, runājām, rādījām, kas ir labi, kas nē. Un, diemžēl, jā, pagājuši gadu vairāk kā 20 suņus kopā ar pašvaldības policiju izņēmām, arī, protams, par saviem un ziedotāju līdzekļiem. Nu, te būtu jāmainās nedaudz sistēmai un sistēmas attieksmei pret šo problēmu, jo es tā ļoti skarbi pateikšu, kad, come on, dargās izņemtās mašīnas, mums ir iespēja glabāt foršās siltās garāžās par valsts nodrošinājuma aģentūras naudu, bet tad, kad viņi ir vajadzīgi dzīvniekiem, tad reku mums ir bariņš dzīvnieku glābēja, viņa zošies satrisinās. Nu, tas nav normāli, tā tam nevajadzētu būt, jo jā, mēs ceļamies un krītam par dzīvniekiem, par viņu interesēm, bet, nu, cik tālu, cik vēl ilgi, jo arī man iekšējie resursi ir tā, kad pēc šīs te lieldiviņas ar lietas es ļoti labi apzinos to, ka, nu, viss, šobrīd mēs esam pilni līdz lūpai, un tad, kad kāds lūdz palīdzību, man vairs nav nevienas brīvas vietas, kur šos te dzīvniekus ielikt, kur viņus izmitināt. Kas būs tālāk? Jo piedodiet šādas te audzētavas, ražošanas, vietas, kucēnu fermas, sauksim viņus pilnīgi vienalga, ka nu, viņus ir daudz, viņus ir vairākas, jo mēs pēc šīs lieldeviņas aras publicēšanas privāti es esmu saņēmusi lūgumus arī aizbrauciet apskatieties tur, es esmu pircis tur suni, mēs esam iztērējuši šobrīd 1500 viņa ārstēšanā. Un es sēžu un domāju, Helns un Eila, rakstiet to visu pārtiks veterināriem dienestam, tas ir viņu darba pienākums. Bet tajā pašā laikā es arī ļoti labi apzinos, ka bez šīs te dzīvnieku aizsardzības organizāciju iesaistes, bez šiem te kontrolu pirkumiem, kurus mēs veicam un pēc tam sūtam dokumentus pārtiks veterināriem dienestam. Nu, arī bez tā viņiem ir grūti izdarīt savu darbu līdz galam, jā, jo viņi, kā Ines teica, nu, likumā nav uzrakstīts, mēs neko nezinām. Tas ir ļoti tāds skumjais moments, kas tiešām padara šo visu glābšanas misiju vēl grūtāku un vēl smagāku, jo ja mēs sajustu vismaz atbalstu no valsts institūciju puses šajā visā, gan par to pašām, par tām pašām audzētavām runājot, kad pārtiks veterinārais dienas pats organizē ieeja ar valsts policiju kopā pamatojoties uz materiālajiem par šiem te slimajiem mēnkūniem, kur arī ir miruši pamatojoties tieši uz dzīvnieku ciešanu fakta, jo nu, nāve ir mums neatgriežams jautājums. Šeit pat varētu rosināt arī krimināliet, ja kāds to, protams, būtu gatavs iet darīt tieši no institucionālās puses. Un tā ir tā problēma, ar ko mēs saskaramies ikdienā ar to skrējienu ar pieri sienā tieši attiecībās ar valsts institūcijām. Paldies, Gundaga. Inese, tev arī jau kādu laiku ir pacelt roka, varbūt ir vērts pateikt kaut ko arī Gundagas škrobi mazliet, varbūt mīkstinoši, ja ir iespējams, jo nu, man liekas, ka tas ir iedzīgākais, ko var darīt, ok, nav labi, ir pāris lietas, ko mēs varam darīt. Ne? Dažas no tām ir ļoti lēnas un sistēmiskas transformācijas lietas, ne, ar kaut kādiem nākamajiem grozīmiem, bet noteikti ir vēl kaut kas. Nu, es patiesībā arī aicinu mūs nopaļoties pateikt pēdējās svarīgākās lietas, un daļa no tā varētu, un tam vajadzētu būt arī varbūt kādam rosinājumam, aicinājumam, varbūt cilvēkiem, un ne, tur iesaistīties biedrībās. Protams, ziedot un varbūt ir vēl kaut kādas pavisam praktiskas vienkāršas lietas. Zanda, tu arī, bet varbūt es pirms Līnes pasaku, ja vien tas nav tiešā veidā saistīts. Paskaties.
Ir jautājums, ļoti labs jautājums, atvainojos, varbūt pārlasiet Ivetas jautājumu un kaut ko ar to izdomājiet, ja? Paldies. Es varbūt gribēju pabeigt uz tādu pozitīvāku noti, bet es ļoti labi saprotu meitenes, kam ikdienā ir šī, nu, šī glābšanas nasta jau pa šmagu. Tā tas tiešām arī ir un nevar to visu uzlikt uz sabiedrības pleciem. Bet kas pozitīvs man likās un ko es gribētu tiešām pateikt un uzsvērt, un tur Gundega man noteikti piekritīs, ka mums šī sabiedrības attieksmes maiņa ir acīm redzama. Mums pēdējās divas šīs pilsoniskās iniciatīvas ir rezultējušās ar reālu likumu grozījumu, un tas bija pirmais, kas aizgāja... Nu, laikam 22. Gadā, tas ir par humānāku attieksmi pret suņiem, kas beidzās ar šo ķēdēm nē akciju, kad suņu piesiešana vairs Latvijā nav atļauta un normāla praksa. Un otrs bija šīs Gundegas iniciatīva par reāliem cietumsodiem, kas šobrīd krimināla likuma grozījumos arī iet jau finiša taisnē. Un tās ir lielas uzvaras, ko mēs īstenībā jātanīs ikdienas darbos aizmirstam priecāties par šīm uzvarām. Un tas ir ļoti, ļoti skumji, ka mums šis prieks vienmēr tiek kaut kur apslāpēts ar atkal kārtējām praktiskajām problēmām. Tā kā šīs divas lietas parāda to, ka sabiedrība ir atsaucīga, sabiedrība ir gatava kaut kā iesaistīties. Un tieši pateicoties šiem savāktajiem parakstiem un sabiedrības atbalstam šīs iniciatīvas aizgāja līdz likumdevējiem. Un otra lieta, ar ko es gribēju pabeigt to, ka šo likuma projektu, protams, ka nekas nav beidzies, es īstenībā padomāju, ka ir taču vēl lietas, kuras mēs šajā likuma projektā pat neaiztikām, bet kuras ir ļoti, ļoti svarīgas un par kurām meitenes jau arī runāja. Piemēram, man pašai lielākā sāpe ir bezsaimnieku kaķi. Un tas, kad bezsaimnieku kaķiem nav adekvāta tiesiskā regulējuma, viņi faktiski mums ir ārpus likuma, viņi ir vienkārši, viņi ir parādība dabā, bet viņi nav parādība juridiskajā nodrošinājumā, un man ļoti gribētos tomēr, ka tuvākā nākotnē arī bezsaimnieku kaķiem būtu šī tiesiskā aizsardzība. Otra lieta – sabiedriskā kontrole. Kaut arī pasaulē tā ir atzīta par vienu no efektīvākajām kontrolēm, un meitenes arī teica, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs sabiedrības attiekšanas maiņā, ja mēs sāktu aktīvāk vērot šo dzīvnieku turēšanu un ziņot par to visu. Nu, arī runāt ar šiem cilvēkiem, skaidrot, ka tā turē dzīvnieku nav īsti pareizi vai nu, varbūt neatbilst dzīvnieku labturībai. Un šī sabiedriskās kontrolas jautājums, viņš arī nav noregulēts tiesiskā līmenī atbilstoši, lai tiešām šo kontroli varētu ieviest mūsu valstī. Un trešā lieta, tā ir tā būtiskākā, tas, ko Latvijas sabiedrība jau ir gatava mainīt un kas īstenībā ir pārsteigums un pozitīva, tāda vēsma dzīvnieka lietas statusa maiņa. Vēl dažus gadus atpakaļ bija diezgan liela pretestība un teica, ka nē, Latvijā nekad šitas nebūs, bet šobrīd gan no lēmēja puses, gan no sabiedrības puses ir atbalsts šim. Tā kā īstenībā mums darbi nav beigušies. Un mēs virzamies pamazām aizvien uz augstākām vērtībām. Tā kā jā, šīs civil likumā šis lietu status dzīvnieks kā just spējīga būtne, tad, kad mēs tiksim līdz šiem grozījumiem, es domāju, ka sabiedrības atbalsts arī būs ļoti, ļoti svarīgs parādīt, ka mēs esam gatavi pāriet uz šo nākamo etapu, ka dzīvnieks nav vienkārši manta, vienkārši lieta. Un tad arī atrisināsies jautājums par sludinājumiem, kad tagad Sandri tev arī ir pretestība par to, ka dzīvniekam ir birkaklā, cik viņš maksā, un tāpēc, ka viņš ir parasta lieta, jā, pārdodama, pērkama. Un jā, un tad meitenes droši vien arī var savas pēdējās šīs repliks, un Zanda droši vien tas jautājums kaut kas tur interesants ir. Nebūs nekas pozitīvs, jā? Nē, jautājums ir ļoti, ļoti, ļoti labs, bet man pašai arī tā saprašana, ko ieteikt, kā, kāpēc, varbūt nav līdz galam arī skaidra, bet Iveta te ir ļoti labi jautājumi uzdevusi, viens no tiem ir, kā katrs Latvijas iedzīvotājs var palīdzēt dzīvnieka glābšanā? Nu, un iesaistīties dzīvnieku glābšanā, laikam, bija domāts. Un kā rīkoties, ja ir aizdomas par nelegālu audzētāju vai nelabticīgu audzētāju vai kucēnu fermu?
Par to pirmo jautājumu, protams, dalās noteikti grupās, kā var palīdzēt sunītim, kā var palīdzēt kaķītim, kā var palīdzēt mājas kaķītim, kā var palīdzēt pamestiem kaķītim, kolonijas kaķītim. Jā, jautājums, uz kuru ir laikam ļoti daudz dažādas atbildes, jo tomēr dalās tās grupas. Es varu pateikt par varbūt ieskaķīšiem. Noteikti atbalstam ar ēdienu, noskaidrojam, vai šai kolonijai ir kāda barotāja, mājiņa, vieta, kur sasildīties, un vai ir visi dzīvnieciņi sterilizēti. To var redzēt pēc tās nogrieztās austiņas. Ne? Tad mēs pārējām uz to tēmu, kas ir mājas istabas pamestie kaķīši. Tur mums ir jāizjautā, jāiztaujā iedzīvotāji, kas tas par kaķīti ir, jāaiznes uz klīniku. Nu, es pirmais, ko ieteiktu, aiznest uz klīniku, pārbaudīt vai čips, jo nu, daži tomēr čipē. Un, vismaz no biedrībām un patversmēm daudzām nāk tie čipētie dzīvnieciņi, un tas saimnieciņš arī atrastos ātrāk, kas atkal mums ievirst tajā tēmā par kaķu obligāto čipēšanu. Jo patversmēs un biedrībās ļoti daudz nu, redzami istabas mājas dzīvnieki nonāk. Nu, un atkal runa par tiem komentāriem, ka mums bieži arī pārmet, ai, atkal nozaktais, ai, atkal meklēt mājas nozaktam kaķim kaut kādam, nenoskaidrojot un ko. Bet, kamēr tā čipa nav, kamēr nav tas saimnieks, kamēr nav sazvanīts saimnieks, nu mēs jau cenšamies no mūsu puses atrast to iepriekšējo saimnieku ar lapiņām vai ar postu. Nu, ja neatrodas, nu, ko darīt ar to kaķīt? Viņam gribas tās mājas un tas čips. Atvieglots to kaķīša māju meklējums, iepriekšējo māju meklējums. Ja čips sazinās vai klīnikā vai patversmē ar saimnieku, un kaķīs ir mājās, un nav problēmas, un nav vairs jāraksta komentāri, ka kāds ir nozadzis kaķi. Un par sunīšiem noteikti Gundaga vairāk varēs pateikt, man tieši šīs sarunas laikā uzrakstīja draudzene ar jautājumu, ko darīt, kad saimniece ir zināma pateikt, ka suņuks ir tādā lokācijā liels suns, kurš nenāk klāt. Un saimnieks atsakās braukt pakaļ, jo viņš nekāps mašīnā un jāsaka sunim, ka jāiet mājies. Nu, laikam tur tad jāzvan pašvaldības policijai par suņukiem, cik es saprotu. Nu, dzīvnieku policijai vēl varbūt, ja Rīgas apkārtnē, bet viņi tāpat arī nosūta uz pašvaldības policiju, cik man zināms. Varbūt jums arī ir ko ieteikt no jūsu puses, kā iesaistīties sabiedrībai šajos dzīvnieku problēmas darbiņos, atrisināšanas darbiņos vai kā palīdzēt konkrētai dzīvai būtnei, kas ir nonākusi kādā bēdīgā situācijā. Protams, katram dzīvnieciņam mums nesanāks atrast mājas, jo viņi ir par daudz, bet nu, tāpēc jau nav jādod, nav tā, ka nedrīkst dot tam dzīvnieciņam iespēju atrast mājas. Mums arī nesen, mēs noriskējām, mums palūdza palīdzību atrast mājas ielas kaķinītē. Nu, it kā pēc skata, šobrīd viņa izskatās pēc ielas kaķinītes, jo viņai nogriezt austiņa, visa netīra jau vairāk kā gadu siro pie uzņēmuma durvīm par asot ēdienu, un darbinieki izdomāja palūgt palīdzību mums atrast mājas. Mums brīvas vietas nav visu savu aizņemt. Noriskējām ielikām postu patieši ar bildēm no ielas, un šeit, kur rītā viņi brauc mājās. Ļoti, ļoti jauka ģimene, varība būs kvalitatīva, viss tiks nodrošināts, mīlestība, rūpes. Protams, jāskatās, kā viņa iedzīvosies, bet nu, pēc raksturu viņa ir kaut kad bijusi mājas kaķena, viņa ir 4 gadiņi. Domāju, ka pa šo laiku nav tik ļoti aizmirsusi tas mājas lietas. Ceru, ka iedzīvosies veiksmīgi, bet ko es gribu mudināt sabiedrību, ka nu, mēs varam mēģināt arī paši izlikt kādu ziņu. Tas nav obligāti jādara caur kādu glābēju lapām, jo tur jau ir arī rinda ar glābēju rokās esošajiem dzīvniekiem. Facebooks, joprojām SS ir ar to iespēju likt publikāciju. Protams, nav tagad katrs ielas kaķis. Nav katram ielas kaķim jāmeklē mājas, jo, diemžēl, ielas kaķi arī dalās kategorijās, kuram tad ir tās mājas jāmeklē, kuram tu tomēr būs pašam veselīgāk palikt, bet kastrētam palikt ārā, bet nu, nodrošinot viņam apstākļus izdzīvošanai. Nu jā,
Varbūt Ines un Gundaga vēl var papildināt, kā mēs varam palīdzēt un kā rīkoties arī par to audzētāju nelabticīgo. Nu, es uzskatu, ka tur iesniegumi, un nu, tad laikam arī jāvēršās pie glābējiem, varbūt pēc padomu, kā, ko tas īsti rakstīt, ja iesniegumam ir bijušas tās zināšanas, kas ir nodarbojies ar tādām lietām, jo mēs jau arī jāatcerās, dzīvnieku glābēji neesam katrs pabeiguši juridisko skolu. Kāds ir pabeidzis mākslas skolu, kāds ir ekonomikas skola. Nav visu tā lietpratēji visos dokumentu rakstīšanās un visi mācamies arī gan pašmācības ceļā, gan arī konsultējoties cilvēkiem, kas stāv blakus. Jā, es atkal vēlējos teikt to, ka no dzīvnieku glābēji, tik daudz, ko prasa, man liekas, neviena cita vakance vispār darba sfērā neprasa tik daudz zināšanas un iemaņas kā dzīvnieku glābējiem, jo dzīvnieku glābējiem ir jāzina un jāmāk viss tādu sajūtu. Sākot ar kastītes iztīrīšanu, vīrusu noteikšanu, barības pārzināšanu, beidzot ar visām šām juridiskajām lietām un saimas lietām. Kaut kā tā, varbūt un Gundaga vēlas arī kaut ko piebilst par šo. Nu, labi, labi. Uz tādas pozitīvākas notas palīdzat var jebkurš. Jebkurš cilvēks, kurš redz, ka blakus mājā kaimiņam, nu, viņš nevar pabarot šo savu dzīvnieku, vai viņam šis dzīvnieks ir slims, vai šis dzīvnieks dzemdē kūcēns. Viņam ir vairākas iespējas, ko viņš var darīt. Pirmais, viņš pats var aiziet pie šīta kaimiņa un pateikt, klausies, es redzu, ka tev šeit nav ok, es tev palīdzēšu, labi? Sākt ar palīdzības piedāvāšanu, jā? Cilvēks saka, man nevajag tavu palīdzību, man suns dzemdēs, cik viņam ienāks prātā. Aha, fiksējam faktu, ka suns dzemdē, ka ir šie te kucēni, ziņojam. Pārtikas veterinārajam dienestam. Gribu pateikt visiem tiem, kuri baidās paši ziņot pārtikas veterinārajam dienestam. Viņi nenodod tālāk informāciju tam cilvēkam, pie kura viņi brauc pārbaudīt. Viņi pasaka tikai tekstu, kurš ir uzrakstīts. Ne vārdu, uzvārdu, telefona numuru vai adresi, kurš ir rakstījis sūdzību. Obligāti ir jāfiksē, ja tā ir vardarbība pret dzīvnieku, cietsirdīga izturēšanās, kucēnu, kaķēnu slīcināšanas, sišanas, speršanas, dedzināšanas, duršanas. Jā, ņemam ārā, zvanām policijai vai PVD un bildējam, filmējam, jo tas tālāk kalpos kā pierādījums. Par kucēnu fermām, labticīgajiem, jeb netik labticīgajiem audzētājiem, vairotājiem, taisni tas pats, nobildējam, piefiksējam to, kas tur notiek, rakstam ziņojumu pārtiks veterinārajiem dienestam. Ja jūs jūtiet pēc mēnešiem pāris, vat nekas nav mainījies uz labo pusi, nu tad metiet kaunu pie malas un zvaniet dzīvnieku aizsardzības organizācijām, kas palīdzēs, kas iesaistīsies no savas puses. Bet jums ir jāsprot, ka mēs nevaram visu, tas nozīmē to, ka katrām cilvēkam tā sava roka, tas savs darbiņš ir jāpieliek. Jo man gribētos teikt, ja mēs katrs paskatītos sev blakus un ieraudzītu vienu kaimiņu tanti vai vienu kaimiņu onkoli, kuram ir šie dzīvnieki, bet ir vajadzīga palīdzība, viņus sterilizē, vai arī to dzīvnieku, kas atrodas uz ielas. Nu, man ļoti bieži saka, nu kā mēs tā paši? Nu, bet ja tā ir daudz dzīvokļu māja, nu apstaigājiet, sametiet, paskatītājies zīmītes, mīļie lūdzu, sametamies visu mūsu divu kaķīšu sterilizācija kopājā summa būs tik un tik. Tas viss ir izdarāms. Un jebkura iniciatīva no sabiedrības puses ir tikai apsveicama. Runājot starp citu par mana balsu iniciatīvu, tur es gribu palielīt mūs visus, uzsist visiem uz plecu un pateikt, ka mēs esam bijuši baigiem malači, jo par reālajiem cietumsodiem mēs šo te, mēs šīs balses savācām 38 stundās 10 tūkstoši. Tas nozīmē to, ka sabiedrībai tik tiešām nav vienalga šī situācija, bet ir jāsaprot arī otrs
valsts institūcijas neizdarīs visu mūsu vietā. Mums pašiem katram ir jāizkāp nedaudz no šīs te komforta zonas un jāiesaistās un jāpalīdz sakārtot tās lietas, kuras mēs redzam, kuras notiek mums apkārt un kuras mēs katrs varam sakārtot. Tas tā kā visos portālos ir informācija, ka nav svešu bērnu, jo viņi nevar paši par sevi pastāvēt. Ar dzīvniekiem ir tieši tāpat. Viņi nevar paši par sevi pastāvēt. Un intelektu ziņā viņi ir tieši 4-5 gadu veci bērnu attīstībā. Tāpēc būsim cilvēcīgi un sniegsim šo te savu palīdzīgo roku, jo tikai kopīgiem spēkiem mēs varam uzlabot esošo situāciju. Paldies! Paldies! Nāk jau prātā visusādi vēl jautājumi un piebildes un komentāros, bet man liekas, mums ir jāliek punkts, lai cilvēki mazāk sabīstās ieraugot šo video un arī noskatās pēc iespējas vairāk. Es ceru, ka jūs arī uzmetīsiet acis tiem komentāriem, kas ir sarakstīti. Daļa no tiem varbūt ir uzmanības vērta un kaut ko ir vērts paturpināt turparunāties, bet citādi, jā, man liekas, liekam punktu. Ja jums vēl kaut kas palicis svarīgs, sakiet, bet citādi man ir galva pilna, sirds pilna, un būs arī dators pilns ar šo mazīgo failu. Nu, milzīgs jums paldies par šo tiešo ilglaicīgo darbu, strādājot ar šo tēmu, kas nu, man latviešu valodā, man liekas, par to īsti vēl nerunā, tās augtais emocionālais darbs tādā ziņā, ka tas nevienmēr ir fiziski smagākais, bet emocionāli, psiholoģiski tas, to ir, es domāju, grūti salīdzināt ar daudz ko citu, kam ir jāiet cauri tādā dzīvnieka aizsardzības jomā, nerunājot par komentāriem Facebookā, kur nu vēl visiem anonīmiem komentāriem. Jā, Sandra, tev mikrofons izslēdzās. Oi, jā. Jā, mīši, paldies. Vēlējos paldies tev teikt, Sandra, kā aktualizē šo tēmu. Paldies visām meitenēm, kas bija. Paldies visiem, kas skatījās, kas uzdeva tik ļoti aktuāls jautājumus, kas palīdzēja arī mums virzīt sarunas uz priekšu. Paldies katram nevienaldzīgajiem, kas atbalsta dzīvniekus un kas atbalsta arī dzīvnieku glābējus, biedrības un ķepaiņus, kuri ir nonākuši biedrībā. Šis arī ir izglābtais. Jo. Paldies, ka uzaicinājāt un paldies par kopā būšanu. Paldies pavisam konkrēti jums visām četrām arī Laurai no Kaķu palīdzības centra Remī, kas jau labu laiku atpakaļ atslēdzās, bet sākumā viņi ļoti vērtīgas lietas pateica, ja video pieslēdzāties tikai tagad, paskatieties arī sākumdaļu. Paldies Inesei Bārai no Labdarības fonda Sofī, paldies Zandai no Zanimal Hope biedrības un paldies Gundagai no Ķepu Ķepā. Turpinam darboties, iesaistām cilvēkus, sadarbojamies un runājam par to, kam ir jābūt publiski skaidrāk izrunātam. Manuprāt, tā ir milzīga atslēga tāda caurspīdīgums, godīgums, atklāta saruna par to, kas notiek mūsu sabiedrībā, kā mēs kopīgs lēmumus pieņemam. Un jā, tas nebūs viegli, un tas nav nekad bijis viegli, bet tas, manuprāt, vienīgais ceļš. Un jā, paldies, ka jūs ar saviem personiskiem piemēriem rādat, ka tas ir iespējams, ka pārmaiņas ir iespējams un ka mums ir jāturpina. Super, paldies jums. Jā, paldies, Sandris, Zootek, starp citu, arī par citām tēmām varat paklausīties Spotify'ā un LSM raidījumu gan par savas dzīvniekiem, gan par fermās turētiem, audzētiem dzīvniekiem, gan par mājas istabas dzīvniekiem. Un es esmu pavisam atvērts arī visādiem ierosinājumiem, par ko nākamreiz parunāt, kādus viesus uzaicināt, izprašņāt, vajag par to vairāk runāt, domāt un darīt. Paldies, un atā. Atā. Paldies tev liels.
Čau, čau. Paldies. Paldies, atā. Čau, atā.